Skolēna sapnis ļauj apspiestajām prāta atskaņām izdzīvot fantāziju, kā arī glābi apziņu no domām, kas pēkšņi var izraisīt šoku. Sveicināt skatītāji, klausītāji, es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Tā kā nolēmu nedaudz apskatīt ceļu, es vakar tā kā tiešai taisīju, bet skatos šodien no rīta, vairs tik traki nemaz netek. Bet plūsma tomēr pastāv. Kā redzam, nedaudz skalo, bišķiņ, nu bija vairāk. Bet, ja visas šīs plūsmas apvienosies vienā, tā jau kaut kas te noticies, bet viņš tā mierīgi. Ūdens daudzums, kurš varētu pieticēt, nav īsti daudz tur, kam pieticēt, bet viss, kas var gadīties, lietus. Bet soli jau augstumu, te jau viss būs normāli. Šeit jau tā smuki izskalojas. Ir pienācis vakars, šobrīd jau šeit ir ļoti mierīgi. Nedaudz pagrauza pa vakardienu, pa šodienu, bet, teiksim, nav traģiski. Tomēr man zvans kaut ko līdzēja, un ceļu darbinieki caurteku iztīrīja, tikai kur varētu būt tā caurteka. Šeit. Meliorācija saka caurteka. Lūk, šeit. Viss var redzēt. Viss virzās uz turieni. Vīriem bija ko padarīties, kamēr viņi te tika iekšā. Izdevās dabūt vaļā. Jā, laikam šeit kaut ko. Nezinu, ko viņi te darījās. Visticamākais ar kaut kādiem dzelžiem bakstīja, līdz dabūja vaļā bija aizsalis. Caurteka ir vaļā. Tagad visiem prieks un laime. Nu redz, nav nemaz tā, ka oj, prieš kam zvanīt atbildīgajiem dienestiem, viņi neko tāpat nedara. Nu vakar tā likās, atnāca, atbrauca unka, paskatījās uz manu Tele2 vesti un aizbrauca. Bet šeku reku, šodien jau viss ir kārtībā. Nu ko, ar šo arī šim video ir pienākušas beigas. Milzonīgs, vienkārši milzonīgs paldies, ka skatījāties. Uz drīzu tikšanos!